Portrets kā mākslas darbs un vēstures dokuments. Pirmo Latvijas simtgadi var spilgt izstāstīt arī šādā valodā. Izstāde Portrets Latvijā 20. Gadsimta sejas izteiksme sola tikšanos ar aizvadītā gadsimta spožākajām personībām un mākslas pasaules izcilniekiem. Te ir vesela virkne tāda, kas, ko mūsu skatītāji ļoti labi zinās, un, protams, ir mūsu vesela virkne portretisti, kuri ir ļoti labi nu, teiksim, jau iepriekš bijuši pārstāvēti, bet ir vesela virkne arī mazāk zinām gan autori, gan arī mākslas darbi. Mēs to varētu nosaukt par tādu enciklopēdiju, vizuālo enciklopēdiju, nelielu, jo katrai personībai arī par viņu varēs izlasīt un iepazīt. Vai nu tie ir vārdi, kas ir ļoti pazīstami, kā piemēram tas ir Ainis, Virza un tā tālāk. Personības, kas ataino 20. Gadsimtam raksturīgo ikonogrāfiju, mākslinieka nozīme gadsimta šķērsgriezumā un portrets kā žānra attīstība, tie ir trīs galvenie argumenti, kurus izstādes veidotāji ņēmuši vērā atlasot portretus. Ja mēs zinām un ir zinām vārdi, kas ir tā kā 20. Gadsimta pirmā pusē, tad būs arī pārsteigumi. Būs arī tādi portreti, un jūs to redzēsiet, un es to nesaukšu, kuri ir tikai kā zīmes, kā simboli. Arī fotogrāfija šajā sakarā varam teikt telniecība, arī tāpat būtiski. Jā, un arī politika, arī ideoloģija, arī Staļins un Ļeņins būs ar mums. Mani kolēģi, veidojot šo izstādi, ir patiešām ļoti, ļoti daudz eksponātu izcēluši laukā no krātuvēm. Eksponāti ir sakārtoti, arī restaurātori ir strādājuši, tātad ir sagatavoti eksponēšanai. Ekspozīcija aptver vairāk nekā 800 mākslas darbu, kas vienlaikus izstādīti trīs norises vietās. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā skatām pagājušā gadsimta pirmās puses portreti, izstāžu zālē arsenāls otras puses. Varbūt pavisam savādāk stāsts ir Sutas un Beļcevas muzeja, kurā ir skatāms karikatūras. Mēdz teikt, ka latviešiem nesot humora izjūtas. Ja? Tad mēs ar šo tēzi, ar šo mazo izstādīt, es ceru, pilnīgi apgāžam. Un tātad arī esam pilnīgi pārliecināti, ka personāži, it sevišķi arsenālā un Sutas muzejā, kuri ir veidoti portretos, es tā ceru arī ieradīsies uz izstādi. Portretu izlase visās trīs izstādes norises vietās būs aplūkojama līdz nākamā gada 24. Februārim. Zane Brikmane, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.